Re, viss ēters ir te! Ar Čaikovska baleta Aburtās princese Ziedovijas valsts skaņām vēras priekškars jaunajai sezonai. Latvijas Nacionālās operas un baleta 600 cilvēku radošo un tehnisko darbinieku kuplo saimi uzrunāja Zigmars Liepiņš, kura rokās Nacionālās operas un baleta vadība bija 6 gadus. Man ir tas gods šodien atklāt šo sezonu un šo koncertu pēdējo reizi, jo mans darbības posms pēc diviem mēnešiem beigsies. Es gribu pateikties jums visam kolektīvam par sadarbību ar mani. Nu, ko es tikai novēlu jums šovakar jauku vakaru. Es ceru, ka vakars izdosies, par to es esmu pilnīgi pārliecināts un labu garstāvokli, daudz šampaniešu un tiešām jauku vakaru visiem vēlreiz. Paldies jums! Baleta fragmentu kaleidoskops no klasikas līdz mūsdienām, kā arī baleta solistniegums koncertā, nomaina viens otru. Tā patiesi ir aizraujoša un acipriecējoša jaunības skaistuma, tehniskās varēšanas, izteiksmīgas ķermeņa plastikas un dvēseles lidojums mākslā. Jūs gatavojat varbūt kopā arī? Ko mēs gatavojam? Nu, šobrīd mēs ar Kristapu gatavojam trīs draugi baleta Patricija un Roberts. Šī izrāde vairāk būs tāda dramatiskāka, vairāk ar kādiem žestiem, vairāk tāda cilvēcīgāka, kā saka. Un tas mums ir, nu, kā saka, liels iznēcinājums, un mēs esam pieraduši pie kaut kā cita. Ar atšķirīgu rokrakstu piesaist jauno horeogrāfu darbu. Operas mākslinieks sniegumā jau ieskanas gaidāmo jaunie studējuma akordi. Tie būs sezonā 3 – Pīķa dāma, Don Žuans un Spēlēja dancoja. Man šajā sezonā sāksim mēs ar Spēlēja dancoja, man Kalniņu to, ko pats Kārlis Zariņš dziedāja stots, un es domāju, tas jau ir tas lielais izaicinājums pašā sezonas sākumā. Vadītājs būs tagad dziedātājs. Mūsu pašu amata brālis, un tas mūs tādu, kā saka, varbūt lielāku intrigu uzbur nekā, ja tas būtu kāds cits cilvēks. Priecēja arī jaunie solisti, kuri cer piepildīt sapni un dziedāt galvenās lomas Verdija operā Traviata. Šogad tiešām mēs ar Mīšu sarunājam, kad debitēsim Traviatā, un es ceru, ka drīz tas arī būs. Sniegsim publikai mūsu traktējumu jau esošai izrādai. Galā koncertā klausītāji aplausas gan visiem 5 operam diriģentiem. Jānim Liepiņam, Andrim Veismanim, Parkadam Stadiem, Normundam Vaicim un galvenajam diriģentam Mārtiņam Ozoliņam. Es domāju, Egils Siliņš liek komentāru nepras, kas ir nepieciešams. Ik pa laikam ir vajadzīgs malks vai gaists. Es ceru, ka tas atkal ienāks un atkal mēs iesim uz jauniem mērķiem un izaicinājumu, kā tas ir bijis visus šos gadus. Maija Amoliņa, Edgars Bita, Latvijas televīzija.